Grāmata ir un paliks mūžīga vērtība, savukārt bibliotēka – vieta, kur pasmelties maizīti dvēselei. Tā teica rugājieši ar lepnumu stāstot par sava salīdzinoši mazā novada četrām gaismas pilīm – Skujetnieku, Lazdukalna, Tikaiņu un Rugāju bibliotēku, kuri jau vairāk nekā 40 gadus vada Anita Magina. Es esmu redzējis daudzas pārmaiņas bibliotekā pa šiem gadiem, bet šobrīd tā bibliotekā ir tapusi tāda ļoti nozīmīga, jo bez grāmatām, bez žurnāliem. Bibliotekai nākusi klāt elektronika un dažādi elektroniskie pakalpojumi, un cilvēkiem viņi ir vajadzīgi. Un man ir ļoti patīkami, ka pašvaldība mums neapgriež līdzekļus, pašvaldība par mums interesējas, pašvaldība mūs uzklausa, un līdz ar to arī vieglāk strādāt ir. Var vairāk dot lasītājiem. Kā stāsta Anita, Rugāju bibliotēkas dzīve ir piesātināta. Šeit īstenoti vairāki vērienīgi projekti, veidotas dažādas kolekcionāru un mākslas darbu ekspozīcijas, pasākumi, kopā ar bērniem aktīvi lasītas bērnu žūrijas grāmatas, kam sekojušas aizrautīgas ekskursijas, tā domājot par ikvienu lasītāju, to starp pašu mazāko. Pagājuši gadu aizsākām ļoti jauku lietiņu. Kolēģīte gāja pie bērniem uz bērndārzu ar grāmatu priekšā lasīšanu, un mēs sākām audzināt mazo lasītāju iepazīstinājumu ar bibliotekāri, grāmatiņu, ar to, ko grāmata var dot, ar to lasīt prieku, un tā kā mēs audzinām jau no bērndārsa. Savukārt Lazdukalna bibliotēkas darbs savulaik novērtēts pasniedzot Latvijas Nacionālās bibliotēkas balvu pagasta bibliotekārs gaismas nesējas Latgales reģionā. Tas ir uz tādām ieteikumu vēstulēm, ja cilvēki raksta un atzīst, un, nu, es saku, visi to ir pelnījuši, tikai par visiem neuzraksta. Un, nu, man bija tā laime, un bija tas gods, ļoti patīkami, ka cilvēki mani atzinīgi novērtēja. Pateicoties Ligitas uzņēmībai, Lazdukalna bibliotēka apkopots vērienīgs novedpētniecības darbs, kura iesākums meklējums aicinājumā palīdzēt vākt materiālu tolaik iecerētajai Latvijas pagastu enciklopēdijai. Tad es vācu un braukāju visur un darīju, un tad man tāda bieza mape, un tad man zvana no redakcijas un saka, jūs varat savu grāmatu izdot. Nu, grāmata neiznāca, bet tā viena liela mape sadalījās daudzās mazās mapītēs. Šobrīd atrodamas vairāk nekā 50 tematiskās mapes, kas lietinot ar skolēniem, studentiem, kultūras darbiniekiem un ikvienam, kurš iegriežas nu pat kapitāli izremontētajā bibliotēkā. Viss ir nosiltināts, pagājuši, ka ievilkā mūsu centrāla apkuritāte ir ļoti silti un labi, un pašiem nav jākurina. Un arī pēdējos divus gadus mēs sākam atjaunot plauktus. Pašvaldība to atbalsta, un pašvaldība atbalsta arī, nu, pat printerītis man nojuka, un nopirkam tādu skaistu lielu jaunu printeri. Protams, savā budžetā jāiekļaujās, bet ir ļoti atsaucīgi un ļoti liels paldies pašvaldības vadītājiem, un domāju, ka viņi vienmēr mūs atbalsta, un ir pieklēga nauda grāmatu iegādēji un arī periodikas iegādēji. Līdz ar to mēs arī pašu galveno funkciju apgādu ar grāmatām un periodiku veicām. Viens no Lazdukalna bibliotēkas pastāvīgajiem apmeklētājiem Leonards Rakickis līdz ar iespēju izmantot bibliotēkā pieejamos pakalpojumus uzsver šeit doto iespēju pilnveidot pašam sevi. Apmēram reizi divu nedēļos paņemu, kā saka, presītņi, žurnālus pārsvarā. Legendas, ilustrētā zinātne, vēsture, vajadzīga tāda, kā atpūta no tām tehnologijām, no visiem internetiem. Citādi tas, kā saka, tiem ir pretējs efekts. Tas cilvēku pats stulbina, ar šita tomēr kaut kā intelekta izaugsme. Priecājos, ka cilvēki ir atgriezušies pie bibliotekas un novērsušies no datoriem. Un lasīšana skāre ir lielākā ar katru gadu, un lai nu tā būtu uz priekšu. Jāatzīst, ka šīs četras Rugāju novada bibliotēkas ir kā apliecinājums tam, ka pieredzējuši un atsaucīgu bibliotekāru vadībā, tās ir kā sava veida kultūras centrs, tik nozīmīgs katram ciematam, neatkarīgi no novada lieluma. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.